Čau visiem, kas pievienojas, jau esat sveicināti. Man šodien ir jums ko pārdot. Gatavs? Nē. Čau, man vajag vairāk cilvēks. Man trīs cilvēki nedar. Man vajag vairāk. Čau. Ko es jums varu šodien pārdot? Bet tik labi izstāstīt, tā kā es kaut ko... Tā kā man būtu kaut kāda boda. Jūs sapratāt, man tā kā boda kaut kāda ir, jā? Un tā es jums tā kaut ko rādītu, jā? Tā, man vajag vairāk cilvēks, man nedara 12 cilvēku, man vajag vairāk. Nākat iekšā, laikojiet iekšā. Man vajag vairāk cilvēkus man vajag. Čau, Samanta, čau, I do stuff, Urpens, čau visiem. Vairāk cilvēkus. Šodien es jums pārdošu visu, ko NPC es nākoju, ko tu dari. Es Spider-Man NPC. Man visu laiku te kaut kāda notification metās. Patika Brawl Star? Nē. Man vajag vairāk cilvēks 18. Huj tu tik nerēcīgs. Es nezinu. Novelc kepu. Bomža NPC. Labrīt, Lienai. Čau. Ok, saki, kad sāksi. Tā, mums vajag vairāk cilvēkus. Es tev mūziku nevaru uzlikt. Es jums varu kaut ko parādīt. Interesanti, es jums parādīšu. Tā, es jums tu parādīšu, jā. Skatieties. Veikalā svaiga skepkas.lv. Davai sāc 50 cilvēku. Tu lītās, mēs jau tik dēļi tu joki tev. Es zinu, man tu izties pēc hipster dzērāja. Tieši tā es esmu dzērājis. Veikalā svaiga skepkas.lv. Jūs varat iegādāties šādus te kepons, kas te notiek šeit, šādi te kepons, te dažādi komandu kepons, kas šis par reklāmu uzvelc vienu, nevar, tāpēc jo šīs ir svaigas kepas, šī nav svaiga kepka, redz, viņi ir nonēsāti, šīs man ir svaigas kepkas, jā, un jūs viņus varat iegādāties svaigaskepkas.lv, šeit, kas notiek, man te ir boda sāla. Labi, jūs esat gatavi? A kā es varu mūziku? Es šeit mūziku nevaru uzlikt. Man vajag vairāk cilvēkus. Ev, tev ir draugi? Nē, man nav draugi. Jā. Kas jā? Es varu uzlikt mūziku? Man vajag mūziku uzlikt, es nevaru. Man te būs un beigies ir. Tā. Kur es te varu uzlikt mūziku? Kā es varu uzlikt mūziku? Mute, mikrofone... Content disclosure, kur ir mūzika, a kur tavs dators, man dators aizmugurē, tumbiņa PC, bļēdzi, es taču nevarēšu nekā, man nav nekādas tumbiņas, Spotify, es PC tours, please, es jums varu parādīt, kā tu man izstāsts, skatieties, Šādi te tas izskatās, jā, šādi te izstās. Ķipa, ka tu esi, kas PC tur pagad, pārcel strīmu, vienkārši, bļāģi, jebama viss krīt uz rītdienu, kāpēc? Do you what are you, ko? Kā es varu reāli, tev patīk disklužere, kas? Datora uzliec mūziku, es nevaru, man neskan viņš, man dators neskan. Man dators reāli neskan. Es nevaru uzlikt. Tā, jums nav šķībi. Es jūs paregulēšu. Bet ko tu skaties? Tā, tu tikko streamā nebija, bļēdi? What the fuck? Kā es varu tu uzlikt mūziku, bļēdi? Pārīgi, es pameklēšu. Man te nav nekā. Man te reāli nekā nav, lai es uzliku mūziku. Bļēdi. Man reāli te nav nekā. Kā lai es uzlieku mūziku? Es nevaru uzlikt mūziku, kā lai es to izdaru. Laikam neasociējas ar arvi, kas pohuj dziedu solo. Bet jums ir jādāvina. Jums ir jādāvina kaut kas, lai es redzu uz ekrāna kaut kāds dāvans. Bet labi. Kā viņi dara? Thank you for the kartupelis.
Potato, thank you for the potato. Man nav nauda, nekas nav traki. Thank you for potato. Nākamais aiziet. Thank you for the ladybug. Thank you for the ladybug. Spider-Man NPC. Nē, es esmu Flyers NPC. Tā, kas noteikās. Thank you for the rose. Thank you for the rose. Thank you for the rose. What the fuck? Thank you for the rose. Bļa, šausma. Tā, kas tev vēl ir, kas šī par kuļ? The Flyers NPC, jā. Pievieno. Thank you for the... Kas tas tāds ir? Kas tāds ir? Dinosaur footprint. Thank you for the dinosaur. Thank you for the rose. So good smelling. Thank you for the rose. Ej, jau čali. NPC Latvijā vēršana. Tieši tā aiziet. Thank you for the heart. Nē, flame heart. Thank you for the... kas tas ir? Thank you for the light bulb. Lira, es nezinu. Nē, man pateic, šitā ir jādara, es nopelnīšu naudu. Bet es par parastiem streamiem nenopelnu naudu, tāpēc šādi te daru. Tā, es arī pakārtēju sākumā kromos, kuru populārs ņem līdzēts. Es lieku grūtākos. Thank you for the football. Thank you for the football. Es nezinu, man bumbas nav vienkārši atvainot. Zēju gulēt un numirnīts. Tā, nākamais aiziet. Thank you for the ticket. Thank you for the ticket. Nē, boat? Kas tas tāds ir? Es nezinu. Kas pa dāviņām lido? Ej tu nost. Ej tu nost. Thank you for the horse show. Thank you for the... Kas, ko vēl? Lucky pig tip. Es nemāku šito te tagad cūkst. Šitā te. Es teikšu vienkārši. Thank you for the pig. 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 Thank you for the football. Es nemāku. Man nav bumbas. Thank you for the hard puff. Thank you for the hard puff. Thank you for the football. Bļa, šaus, bļa, ar ko es nodarbojos, man 46. Let's go broke. Thank you for the footprint. Thank you, music play. Thank you for the music play. Lienāt izmet no mājām. Thank you for the heart. Thank you for the heart. Thank you for the rose. Smells so good. Thank you for the rose. Community fest. Thank you for the community fest. Es nezinu, kas tāds ir. Paldies, liels, paldies. Smells so good. Šau. Ielpa un izelpa. Don't fall. Jebai. Bet es gribēju šito pamēļ. Es domāju, powerbank no čips LV. O, niku, jā. O, hell, nav vecis. Man 46. Thank you for the footprint. Thank you for the footprint. Thank you for the footprint. Bē, nu 10. Thank you for the footprint. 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 Bļā, nu jebalt. 20. Cik bija reiz? Thank you for the footprint. Thank you for the footprint. Thank you for the footprint. Bļā, šau. Kad iedod footprint, izliecies pa dinozāru. Rā! Bļā, nu jebalt. Thank you for the GG. Šausma. Hell no. Ej, tu dīrs nav. Viņš šitā te kustās. Šitā te. Šitā te. Ej, tas dīrs. Ko šis bombs bez meitenēm dar ko? O, dzeltenī zobi. Jā. Thank you for the lucky pig. Thank you for the TikTok. Yeah, thank you for the TikTok. Tā, aiziet. Vēl kaut kas? Vai nav vēl? Thank you for the rose. Smells so good. What a challenge. Monet farming NPC. I'm a Ritter Ritus. Ko? O, re, kur Arvis? Arvis ienāca! Arvis ienāca. Kur ir Arvis? Kur tavs battle? Tu varēsi pievienoties manam battlam, kas būs... Es domāju, mēs tūlīt jau sāksim battlot. Šodien ir tikai tīri TikTok diena, tāpēc jau man nesanāca no kompi. Tā aiziet, teica, ka nesocijējies kompi.
Lona, es eju. Nu pagaidu liest. Thank you for the rainbow. Thank you for the rainbow. Battles ir populāri čali. Jā. Arvi, nu paliec, man vajag ar tiem uzbaklo. Tu arī būs NPC. Šausmas. Cilvēki droši varam piesakot, šeit nav augšā meitas, bet jūs zināt, ka līdz 10 000 nav palicis daudz, tā kā droši piesakojam, 10 000 kaut kur šeit nav laikam, bet paldies. Tā, vairāk nav dāvanu, ja nav dāvanu, ja mēs pārējām uz betlēm, ja nav dāvanu. Tā, mēs sākam, mēs ejam uz betlēm, vai arī dāvanu kāda būs? Vēl šaus mums ir. Ui, bļā, jautai. Thank you for the rose. Smells so good. Thank you for the heart. Man ritens. No dāvanas, no fun. Jā, no dāvanas, no fun. Tā kā aiziet. Šīdā teviņa kustās. Vai thank you for the heart. Aiziet. Kas ar ūsām noteikti? Kāpēc sadalīs četrās dēļās? Aiziet. Šitas lago? Kas lago? Tipa tas, kas virsū liekas? Thank you for the rose. Smells so good. Thank you. Thank you for the heart. No, sapur, nē. Samaksā man. Atsūti man mega dāvanu. Mega dāvanu lielo. Vai nu Galaxy, vai nu kaut ko. Un tad es novušu sapur. Droši nevar izdarīt. Thank you for the TikTok. Thank you for the cream cone. Football. Ūsas labu. Community test. Thank you for the rainbow. Aiziet. Nākoj provēt render realizēbola. Ko? Ej, nākoj no šeins Neymar. Tā, aiziet. Es domāju, mēs varam sākt. Es domāju, betlot. Man vajag kaut kādu šo te. Kuriem man kāds? Bet kā lai es uzdabu? Ai, es zinu, kā es varu izdarīt. Es vienkārši no... Es gribu betlu. Nē, ar tejiņu betlu, nē. Tā, pagaidu. Thank you for the rainbow. Es domāju, mēs sāksim betlot. Es nezinu, kā tas darās. Es reāli huj viņi zinu, kā tas vispār darās. Cristiano Ronaldo sui. Tiešā, es gribu betlu. Es nezinu reāli, kā tas darās. Reāli huj viņi zinu. Tā, pagaidu. Es apsēdīšos kaut kā. Šādi te nelamājies, bro. Ok. Tā, šādi te. Kā? Man ir jautājums jums. Tu jau esi NPC, tieši tā. Man ir jums jautājums, kā es varu šeit batlot? Tapojam, jā, tieši tā, tapojam, 51 cilvēks, tapojam. Kā es te varu uztaisīt settings battle? Settings, kur ir settings? Settings. Ter moderators, blocked here your voice. Halo. Man ir... Kāpēc man nevar dzirdēt? Halo. Bļā, man nevar dzirdēt. Battle ar Sofiju Reinu liekas. Tā, var. Ko? Nē, man dzirdēt var, bet es nevar var dzirdēt. Guests, hosts. Kā es šeit varu battlot? Lejā, kreisajā pusē. Kamdēļ matam jālamājas? Hosts. CEO host with other creators. Kas tie par cilvēkiem? Hello me again. Kā es te varu? Jā. Tur, kur hosts? Jā, tas pats. Tur, kur hosts, man jāpievieno un tad es varu battlot. Kā es to varu izdarīt? Es reāli huj viņi zinu. Šitas ir nākuj tik grūti. Arvi. Kur ir Arvis? Arvis ir reāli laivā. Arvi ieslēdz laivu. Arvi, ieslēdz laivu. Kur ir Arvis? Tā arī var lietas pievienot. Ok, tā. Ja join vai tam līdzīgs jābūt. Arvis, kur ir Arvis? Man vajag ar Arvi. Kur ir Arvis? Bet kur ir Arvis? Tēpojam. Mums vajag vairāk cilvēku. Tēpojam. Šādi te es dzirdēju šajā vietā noteikti. Tagad tēpojam, jā. Čau. Tu join. Nē, es random cilvēks, nē. Čau. Viņš teica, viņš iet prom, nē. Blē.
Tad kā mēs varēsim to izdarīt? Pagaid, bļaģi, kas tie par cilvēkiem? Kas tie par cilvēkiem? Es te nevienu nezinu. Kas tie par cilvēkiem ir? Jē, jo tu riktīgi forši streamers. Ko? Lulnā, es eju ar visu. Bļē, viņš aizgāja nopien. Tu gāji, vai ko jūs liedams spemo? Battle ar Jaksvedu vai Arvi? Jā, mums vajag battle. Mums vajag battle. Jūs saprotam, mums vajag reāli battle. Tikai droši. Es nezinu, uzrakstat viņam, lai viņš pievienojas. Uzrakstat viņam, lai viņš pievienojas. Battles ar Jaksvedu vai Arvi? Jā. Vai piezēm mammai pajautā battles? Gribu uzspēlēt kaut ko. Man tikko randomā jūtbā randoms čūpas piespēja, man tagad 190. Nice. Kāpēc nav NPC tikko bija šausmas? Hell no. Huiņa galīgākā. Tā, kur ir kādi cilvēki? Bet te ir kaut kādi ārzemnieki. Es negribu ar kādu ārzemnieku. Kur ir kāds ārzemnieks? Tu būsi rich, kāpēc nav NPC? Tikko bija. Jūs varat ar ārzemnieku? Es nav NPC, ko? 41 cilvēks, kas ir palicis. Jums ir jātapo. Jātapo, jāliek šim laivam attīstīties. 41 cilvēks. Čau, es tev kaut ko iebāzīšu. Nu, what the fuck. Tā, čau visiem. Nē, aiz manis nav neviens. Tā, droši. Pajautā kādam bolt kurjeram. Bet kā lai es reāli ar kādu uzbetloju? Es nezinu, kāds darās. Quick invites. Invite. Suluman, Sudan. Kas tie par cilvēkiem? Pagaidu. Ir Latvija. Ledakcijas. Bet neviens no latviešiem es neredzu, ka Latvijā būtu. Bet kā lai es to izdaru? Kā lai es to izdaru? Guntiņa nav online, pasūti boltu. Tā, kā lai es to izdaru? CEO hosting. Kaut kādi cilvēki te ir. Te ir daudz cilvēku viņiem visādi. Vēl jūs varat man pateikt, kurš no latviešiem tagad ir laivā, jo es neredzu uzrakst ASMR ar Trako TV. Trakais ir tagad reāli laivā? Trako TV. Trakais TV ir laivā? Guntiņa laivā. Raiders Raitas ir laivā. Nu, es nedomāju, ka viņš akceptēs. Mums vajag kādu trakais. Ir trakais? Trakais. Jā? Trakais ir? Es varu pastīties? Trakais, kāds darās? Trakais. Trakais TV. Es nesaprotu, not on live. Trakais TV. Viņš tagad ir laivā? Trakais TV. Halo? Halo? Bļaļ, kas tas, kas te notiek? Bļaļ, kas tas, kas te notiek? Jo, čau, sveiki. Jo, šodien ir mans pirmais reāli battles, es nezinu. Nā, šits man ar pirmais battles, es tev kaut kur redzēju, mēs tur bijām uztaisīti kopā kaut kādā vidikā. Jā, to es arī redzēju. Jā, labi, es tev piesakošu. Jā, viņa. Arī nākotnē. Kā tas strādā battle, es neko nesaprotu, vari man paskaidrot? Te karēši kaut kādi, nu, ķipi jātapo, sekotājiem ir jātapo, un tam, kuram visvairāk te punkti, tas viņa. Nu, tā liek, tā varētu būt, jā. Pēc 5 minūtēm ķipa ir beigas, jā? Jā. Ok. Es reāli pirmo reizi esmu pieslēdzies šeit, es neko nesaprotu. Nu, neidīs, ka tu pirmo reizi tev ne pieslēdzies. Nē, nu, šitā te, ķipa no telefona. Tu no datora pārsvarā, ja? Jā, ot, no telefona pārsvarā, es no datora visu laiku slēdos klāt. No, skaidrs, jā, okay. Mani sarojam, ko mēs tik švāki, brīm, patakojam. Jā, tepojam, es nezinu, te ir jāsaka. Paldies, kas piesakoja manam YouTube kanālu. Trakais bija man komentu laikojis tajā video par to, ka es uzrakstīju, ka tu vinnēsi.
Jā, man kāds uzrakstīja, vajag vismaz vienu. Jo jā, es nolaikoju, man patīk tie heiterīši, kā saka. Heiteri ir ideāli. Jā. O, paldies, kas piesaku YouTube kanālu, nifiga sibē. Ir respekt visiem, kas sako klāt. Pajautā dāvim, kāpēc viņš rādīja dubsi videoklipā. Kādā es neesmu, ko tā darījis. Tas bija mans čoms, iekās, ja jūs neašķirat. Ā, čoms. Zinu, man liekas, es esmu redzējis. Ir redzēts. Jau, kas tur bija. Tā, 69. Augstā tas ir šitas tētas nozīmē, cik cilvēki ir tipu laikojuši? Jā. Ok, Linar, es tev redzēju. Ok, paldies, ka tu man redzēji. Jau, man šitā pakāsīs divas uzvars. What fuck? Tā, kas te bija? Es jau heitoju, es vienkārši par to, ka Linnards solo. Ko? Nesapratu tevi. Tā. Wow, zaļumballe! Paldies tev, piesakojam viņš zaļumballe. Respektu ecīt. Mēs esam tuvāk uzvarē, varbūt. Mēs, bļaļi, kaut kā baigšvaki mēs te. A cik tev cilvēki skatās? Pirms tam bija daudz, tagad maz. Kā pieslēdzās batlam, tā visa aiziet prom. Ā, ok. Nē, es nezinu, cilvēkiem nepatīk šie batli vai kaut kas tam. 50 cilvēki priekš battle, tas ir normāli vai tas ir maz? Tas ir normāli. Man nav 50, man pirms tam bija kaut kas tam līdzīgs, tagad man nav. Tagad mēs vispār esam, oi, maz, ko 12, 11 vispār. Viss, ko aiztina vagu. Ko es gribēju paprasīt? Tu biji Holī festivālā? Jā. Kā gāji? Tev patika pastāst par pasākumu vispār? Bļēķi, nu, bija jautri. Daudz fanus satiku. Jā, tā bija interesanti. Daudz selfijas nācās taisīt ar visiem. Tas bija pozitīvi. Parmējās daudz atbalstītājiem. Jā, es arī. Bet tā, brēm, nu tā. Mūzika sākumā normāli skanēja, ka tur sāka dziedāt, tur vietējie, un tad nav vietīgi forši. A tu uz pozitīvus iesi, neiesi? Noteikti nē. Ja kāds paaicinās, uzsauks biļetes, ka Holī festivālā, tad jā, aiziešu. Pagaid, tev Holī festivāls biļetes iedeva, jā? Jā, jā. Linnards ar Ohio. Kāpēc tevi sauc par Ohio? Mēļa Ohio. Ohio. Saņemās. Tā, un sanāk minūte un viss. Nejūtu baigu atbalstu, mīlīši. Nē, es netapu, blīmi. What the fuck? Sanāk minūte ir, un tad viss beidzās, jā? Jā, tad ķipa ir minūte, un tev var taisīt nākamo, var netaisīt nākamo. Un sanāk minūte, un ko uzvarētājs dabū? Neko? Nu, vai nu uzvaru, vai nu zaudi dabū. Vai nu, ja kāds tev uzmet kādu dāvanu, jā, nu, tad jau koins kaut kāds dabū. Kad Ērika Maskava rīzlaka. Kāds uzrakstījies, varu pasūkāt tavu bārdu. Māris kā he, čo. Pasūkāt bārdu, bļē. Tur jau aizgājuši mani šie labie heiterīši, 100 punkti, bļē. Es tev, bļē, es nevaru, bļē, ar viņiem. Tie, bļē, ir labie. A tu biji iz Red Bull to tur pasākumu, kas tikko bija? Uz to nebija. Man čot kaut kas nogāja greizi, un es tā arī neaizbraucu. Bet bija. Nenormāli daudz cilvēku bija. Tur jā, tur bija. Nu, apsaist ar uzvaru, vecīgi. Pagaid, tagad kas notiekās? Viktorija lab? Nu, varam vēl vienu maču spēlēt, ja vēlies. Varam nespēlēt. Es gribu aiziet pie kāda cita. Sorry. Davai, vecīti. Tad es tev palīdzēšu. Tā es atslēgšos nost. Davai, te jau kādreiz citreiz, davai, čovici. Davai. Blē, jebāli, Red Bull bija 50 tūkstoši cilvēku. Blē, man liekas, kad vairāk. Man liekas, Arvin nav mājās, es viņam teicu, lai sāk laivu, un viņš teica, ka nav mājās. Blē, tik grūti, blē, vispār ir tipā ar cilvēkiem, tā kā sarunāties caur internetu. Tad seju, ka es reāli kādā Omeglē sēdētu, vai Ome TV. Thank you for the rose, kad NPC live. Bet tikko jau bija, nu what the fuck, nu, kāpēc? Tu reāli palaid garām visu. Parāda pēdas par galaksiju. Bet godīgi sakot, es nevaru rādīt, kāpēc.
jo man ir netīrs zeķis. Man ir baltas netīrs zeķis, es nevaru rādīt. Lūdzu, man piesakoju, es tev piesakoju. Paldies, Jāni, kad piesakoju. Battles ar ASMR artisti. Kas ir ASMR? Mēs varam ierakstīt ASMR. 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 Not live. Neviens nav laivā. ASMR. Ben, neviens nav laivā. Reāli, neviens nav laivā. Es neko nesaprotu. Tā, ar guntiņu davai. Kas pie melna ir guntiņa? Kas pie melna ir guntiņa? Es neko nesaprotu. Elnē, piesako man, plīsi. Nē, pagaidi. Guntiņu. Kas ir guntiņa, bļēt? Tā, jums ir jātapo par šo. Es nezinu, te saka, jātapo ir jālaiko, lai laivs uzaug. Lai vairāk cilvēku redzētu. Tu nezini, guntiņa zelge. Guntiņa zelge. Montiņa kaut kāda. Ā, nē. Kas tie tādi par cilvēkiem? Es neko nesaprotu. Diana. Bargais. Kas tie par cilvēkiem? Šausmas. Ar pipele pa muguru. Vai es reāli, es gribēju vienu laivu uztaisīt. Nu, tā kā battle. Es uztaisījies vinē. Es domāju, kad ar to jābeidz. Čau, čau, Linardo. Ej, bet tu man Niku esi nozaļcis. Vajag ar ārzemnieku un tad apdirst latviski. Pagaidi, vai es varam ar ārzemnieku? Nē. Kas nē? Invite Jaksoj, tu join as guest? Aiziet! Jaksojts? Jaksojts? Kur pie vēlniņš ir? Parādies. Kas ir ko? Parādies, bļa, kamerā, bļa. Book me on the big screen, bļa. Šitā te? Šitā te, jā. Bļa, ne jau tā. Tik lielā, ne jau tik lielā, ne jau tik lielā. Bļa, es nesaprotu, kāds ir. 50-50 kaut kā var. Es šeit pirmo dienu esmu. Vau, nē. Sveiki, Jaksojt laivā. Reku mums. Jā, kā tas darās? Vai oh. Šitā te? Var kaut kādus šitos te? Kā viņš sauc? Vai, bet tu jau laivu neesi sācis, vai ne? Nā. Ā, tu man liekas nevajag. Nevar, tipa tikai šitā te man liekas vai? Nē, var. Es tā kā esmu sēdējis. Var tā kā uzlikt 50-50. Tipa mēs esam abi blakām. Bļā, kā lai pie vēlnes to izdara? Tā. Kad Jaksoj dēs līgs? Come on now. Come on now, kāds ēs līgi? Bļā, es nesaprotu šeit neko. Es tev ticu, tu to vari. Jaksoj, pasaki, kādi steroidi ir vislabākie maniem sekotājiem? Labākie steroīdi ir tas, ka tu esi metrs 97 un tev bulijā par to. Un tad tu esi dusmā vienkārši šajam mahā vienkārši par metāliem. Lai tu esi vismaz metrs 80 šitais ten horizontāli. Savādāk nekādīgi nebūs. Es biju tajā Red Bull tajā tur sūdā un tur man prasīja, kur ir Jaksojts? Kur tu biji tad? Pohains mājās. No rīta pamodas kaut kādas ziepu kastas. Nu, ej, jau, es arī gribēju. Jaksojts, ej laivā no telefona, mums ir jābatlo. Es gribu bataloties? Davai. Brain. Labi, vienu batalo. Davai. Jā. Jaksoj, pimpi līk 4K, jā, šausmi. Jūs saprotat, mums tagad ir jālaiko, jā? Lai mums ir vairāk cilvēki, lai mums ir vairāk cilvēki, un... Jaksoj, uzvarēs, ko tu te? Es zinu, ka viņš uzvarēs, bet mums vajag vairāk cilvēks, jā, mums vajag vairāk laikot, jāsot gitlējiet punkti, jā, tieši tā. Vai Bauman klepus ir vēl projām. Jaksoj fanu Linardam. Jā, tieši tā. Tā, ko es jums varu parādīt, kas man te ir interesants? Mēs varam nomainīt krāsu. Kādu krāsu jūs vēlaties, sakat?
Lien, pimplīgi, nē. Kādu krāsu jūs vēlaties? Kādu jūs vēlaties krāsu? Sakat, kādu jūs vēlaties šeit aizmugurē krāsu? Mums ir sarkana geju karona. Bet te tāda nevar. Ā, pagaid, var būt. Šitā te? Šitā te? Šitā te sarkans? Bet man te ir kaut kāds pārtīs jau, jūs redzat? Man te ir pārtīs. Rainbow, šitā te atstājam? Jā, šitā te mēs atstājam. A kad man parādīsies, ķipa, kad viņš grib bepot? Nē, ķipa, joinot. Es nesaprotu, kā tas darās. English or Spanish? English. English, lūdzu. Aniņa, vaniņa. Jā, mazgājās. Tu viņam aizsūti to. Jaksreiz ir tagad? O, invite. Blē, viņam tur 81 cilvēks, tas nav fucking godīgi, blē. Tas nav, blē, godīgi, nakti tev 81 cilvēks, blē, skatās, blē. Tā sanāk. Man ir aizmugrējai tavas krāsas iet. Ko, LGBTQ? Jā. Kāpēc PSRS karoks? Tāpēc, jo bija tā. Tev skaistas acis. Jāksveidu. Paldies tev. Tev man, uzklāst. Man ir reāli viens jautājums, tā kā man viņš jau kādu mēnesi jau reāli tā kā uztrauc. Nu. Man tāds jautājums, tu biji Holī festivālā. Jā. Un kāpēc tev neielaida backstage'ā? Tāpēc, ka man nebija biļetes. Vai tev vispār biļetes nebija vai arī kā? Labi, nē, man bija parastā biļete, bet kroču Holīs man bija rakstījis par šito te, nu, tipo, kaut kādas tur storijas samest un dabūs divi VIP biļetes. Nu? No. Es kroču neko neizdarīju, ja? Un tā kā es biļetes nedabūju, bet man tur bija no tās, es biju žūrija, un man tur es dabūju biļeti, bet es tā kā rādīju TikToku tam apsargam pazīties, ja mēs ar viņiem rakstījāmies. Man ir biļete, tikai viņi man neatsūtīja Google, tur Gmails kaut ko sačakarēja. Viņš tāds, nē, man vajag kaut kādu tur kodiņu. Es reāli randomā tiku. Man ieskriet iekšā vienkārši. Es reāli randomā tiku iekšā. Man iedeva kaut kādu sarkanu aproci, un tad viņi tādi, jā, ej, droši. Vajadzēja paņemt vienkārši uzminēt kaut kādas krāsas. Ot, jā, ķipa, sarkana man ir. Ā, man vispār negribēja sākotnēji laist viņu pateist tādi, ķipa, man bija tas tur, ķipa, tas turētājs, ķipa, telefona. Un viņi tādi saka, nē, statīviem nevar. Davai sākat battle, kāds darās, aiziet mačs, raid, aiziet start. Sept. Tap, guys! Tap, nē, blē, es varu aiz dirsā, aiziet vairāk, aiziet vairāk, blē, sīns tev ir, blē. Oh my god, thank you for the roses, smell so good, thank oh my you god, for the roses, guys. They smell so good, yes, nice, thank smell you. Smell so good, smell so good. Blē, smell so good. Reku, es šito visu apēdīšu, ja mēs uzvarēsim. Davai, guys, mēs to varam. Zini, kas man jādara? Man čikens jātaisa. Ā, es nevaru ieslēgt duolo kameru tagad. Chicken and rice. Ir kaut kas cits par rīsiem, ko te? Jā, mēs taisīsim šodien šito te augsto zupu. Tas būs bangers. Lietuviešu vai latviešu? Es nezinu, man kaut kāds sēņš draudzin kaut kādu recepti iedeva. Nu, kaut kādu lētāko. Teikšu godīgi, lētāko augstā zupu, ko var uztaisīt. Bē, kāpēc nekas nekustās, bē, laikojiet, jopt vai maķi? Like my life, guys, like. Tu atbalsti Barcelonu? Nē, es atbalstu, zin ko? Es jums to ir parādīšu. Tu atbalsti. Ronaldo, jā, es redzēju. Kur viņš ir? Viņš vērts mašīnā. Oh, smaržu! Oh, bļai, nesmaržu! Oh. Šitko nedēļ, kas tā vairs ir. God damn! Man tāds jautājums, tu vakar fanoji par Franciju vai Spāniju?
Spānija vecī. Jamal, baby, Jamal, tu redzēji vispār to goliņu? Jā, es redzēju to goli, Jamals iebal. Gan es apdiršu, teikšu godīgi. Par ko tu šodien esi? Ko tad? Par ko tu šodien esi, Anglija? Fuck no, Nīderlanda. Nu, what the fuck no? It's not coming home! Hell no! Hell no! Es vakar biju vērmanītī, tur bija ķipā šitas te futbola skatīšanās. Un tur starp visiem faniem, ķipa, visi tur bija reāli, ķipa Spānijas fanu un viens Francijas. Viņš... Tas pats bija, ka es skatījos pret Portugālu spēli, neviens par to sūdu. Vienīgais, kas fanoja pa Franciju, tie, kas man aizmugurē sēdēja. Un viņi, olē, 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 kā, nedod Devs kāds kaut ko sapisās no Portugālas puses. Sāk tā zviegt, ej tu zviegt. Es vakar tik fucked up lietu redzēju, vienkārši vērmanītīgi, ka reči sēžu. Un blakus sieviete šeit, ķipa, blakus sēž. Un viņai gada 50 gadi, un viņa vienkārši tāda novelk šitās te apaus un vienkārši sūta feed pikus. Ej, jo! Kurā es vietā tieši neuzprasīju. Oh my god, paldies, paldies. Paldies par dinozauriem, Sensi, Igor, Suvi, baby! Ko es izdarīju savu kameru? Un reāli vienkārši tur sūta food pikus, man tāds jēbaķi, vērmanītī. Nu, game is game, vecīt, naudu jāpelna kaut kā. Es arī labprāt sūtīt savus food pikus. Jā, tagad 15 sekundes palika un viss? Nē, minūtu, 40 man rāda. Tā, check, mums ir kaut kāds follow, kaut kāds thingy, davai, man vajag vienu follow. Followojam, viens versus viens brawl stars ar Jaksu. Kur ir viņš nemāk viņu spēlēt, jūs redzējāt vakar. Fuck, man. Man y'all suck ass! Dear follower, come on now. Spēnu jēbau. Davai, laikojiet, nu laikojiet. Destroyed! Viens versus viens brawl stars. Nu fucking nē, es taču nespēlēšu to mēslu. Tev var nep... Ar tu baigi nepatīk. Es gribēju kaut kad uzspēlēt, bet es sapratu to, ka man pēc tam prasīs gadu. Tā kā Fortnite. Nē, man reāli aizgāja viens video ar Robloxu. Jē, baigi, cik daudz ziņas es saņēmu. Varētu tā būt. Man vēl projām prasa, kad YouTube būs... Papa šitie scenu, ko es tur spēlēju. Taco Mia video. Full wire. Kur tu dzīvo? Jā, Aksel, kur tu dzīvo? Es dzīvoju Rīgā. Tap, tap, guys, mums ir pusminūte, mēs varam te straujot viņu absolūti galīgi. NPC, nards pēc NPC, ksoid, come on now, es NPC. Šitas te, Rīga ir liela, kur tieši tu dzīvo, pasaka adresi. Pa adresi. Nē, es varu pateikt to, kas dzīvoju Pārdaugavā. Āgens kalnā. Upsī, piegāju pie savu galvu, kas man te ir. Parādi setupu, parādi setupu. Vienkārši naļīgs mētājs, ai. Parādi setupu. Grič. Setup. Parādi setupu. Aaaaaa! Parādi kompu, parādi kompu. Kuri? Parādi kompi, bļēd. Easy W, baby. Kompīti. Man ir sūdīgs setups, man ir rekur. Viņš nav tīrīts kaut kādu pusgadu. Tas ir točna. Reku mans monitor 1. Monitor 2. Reku ir mans camera stand. Kas pa kameru? Kas pa kameru? Tur nav kameras. Tur nu, ir vienkārši pēc tam. Es nolieku šitā telefonu. Tu no telefona? Jā. Es kādā veidā? Kaut kādu Irion webcam. Un es viņu katru reizi vienkārši izdzēšu ārā un ielādēju pa jaunumu to free trial ņem pro versijai. What the fuck? Tur normāla kamera ir kaut kāda. Un viss. Tā es arī dzīvoju. Bet man vajag webkamera. Jā, tev vajag Logitech 900, kas tur? Kaut kas tur, man liekas. Tā ir baigi. Ko? Jeb ko mums nav tā? Viņi reāli visi izmanto. Tev trauki netīri. Jā, tu bēc ir izliet, ne? Dumbass! Fuck! Oh my god. Sūkā olas, lielas olas. Oj, tu negribi šito sākt vecīt.
Olas. Tu esi fucking asins. Es tagad būšu godīgs. Olas, kad viņš pamostās, viņš redz uzreiz piesējas olas, un viņš uzreiz izdomāja paņemt vīdāt mūpē. Ain't no way. Kristaps Lorberga aizpisi. Bet, nē, bet tas traiks pēcībā bija bangers. Es biju gaidījis kaut kuņu pēdējo. Nē, es viņu ierakstīju 5 minūtēs no telefona un es negribēju neko. Un vienā teikā. Lai, es ierakstīju vairākos, bet man bija tas, ka man čoms pieteicās kaut ko tur miksot. Viņš jau esi 2 dienas man neko neatbildēja un pēc tam tikai atsūtīja. Es ļoti paļāvos uz viņu, bet nu. Bet nu, labāk late nekā nekad. Jo es vispār neko nesaku. Ar manu burvīgo mikrofonu tur vispār trash, absolūti. Kur NPC live bija jau no sākuma, vai jūs nokavējāt? O, tev bija NPC live? Blīdz, žāk, es nepaspēju. Bet tur šausmas vienkārši bija, es skrindžoju, bet... Nu jā, varētu tā būt. BBL drizīnā, BBL jaksvec. BBL drizī. BBL inārts. Kur man muzons palika? Jā, izlabījā stumbiņa. Jā, Kreč Prikals, ierakstot tavu vārdu Google, tur pēc tam ir mans video. Labi. Nevar būt. Es nezinu, kāpēc, bet ļoti bieži, kad pienāk klātpus ielas prasa, kur ir jaksoēt. Tā kā mēs dzīvot kopā. Ko divi mēs dzīvojam kopā? Nu jā, viņš ir blakus istabā, teku tur, aizmūrē. Nu jā. Pasties, es ieguglēju jaksoēt, kas man te metās ārā. Tieši tā. Greku vēl woman. Kas tas ir? Viņa laikam man Twitter otru atredz. Ej, pauz, tas ne. Oh. Es tikko reāli battloju ar trakais pagaidu LVTV, huju, nezinu, kā viņam ir. Tu viņu uzvarēji, jā? Jā. Tieši tā. Nu, viņš jau vispār vārši, viņš galīgi trēši. Pagaidu, tu iesi uz pozitīvus, jā? Loģiski. Kas tas tāds pa setup, es nesaprotu. Pirmajā dienā offsets, otrajā Jason Derulo, bļa, what the fuck. Vajadzētu būt otrādāk. Es nezinu. Vienkārši. Bet tā patās vecīt. Jason, oh my god, tu nezini. Es biju mega biggest fan. Igor, paldies tev pa... Žāk, man nav krekļus. Tu redzēji, kas noteikti tagad šo sestdienu svētdienu Polijā? Kur? Polijā. Nē. Tur ir Playboy kārtī ir. Ā, viņš ir Polijā. Au! Oh. Kāpēc to nezināju? Es aizdrūk. Skatījos kaut kāds 130 eiro biļeti, un tur ir šie steika roči. Playboy kārtī, tur ir vēl dahujām vīs kaut kas tur. Kas ir tas pa festivālu? Kaut kāds es redzēju reklāmu, tur kaut 729 kronas, vai kas viņiem ir zloties, huj viņi zina, kas zlotis, viņiem zlotis, tur ir. Zlotis, jā. Brāļi. Es jau gribēju rolling braukt, bet nu zin, kā... Māciņš vējoja, tur riktīgi, ja? Uz Austriju tur pat dirsā ir. Es redzēju, ka viens latviešu fotogrāfs, ķipa Čalīts jauns, viņš tur bija. Viņš tur nenormāli labas bildes uztaisīja. Jā, es tikai sēdēju mājās un raudāju. Nekās nākošgad viss notiksies. Strīmošu rolinu laudu, ja tā drīkst vispār, jo... Viņo, ka nē. Labi, kroč man jāiet. Man arī. Davai, baby! Veiksmīgi, čūdīv. Es fucking rest! Man bails no viņa, viņš man draudēja ar nāzi. Kāpēc jaksoēt steroīdus lietot? Es nezinu. Tā, ar to mēs arī beigsim šīs dienas NPC streams un battle ir beidzies. Tā kā jāpaldies, ka skatījāties līdz rītdien pulkstens 7:00 vakarā būs streams. Parastais streams Twitchā, tiktu kā visur, kur jūs varat man atrast. Tā kā jā, čūrīv. Atā, nē, atā. Atā, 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 piesakojam.
Es ceru, ka jūs esat piesakojuši, tāpēc jau līdz 10 000 jūs zināt, cik ir palicis, kad 200 kaut ko cilvēku tikai. Tā kā droši piesakojam. Vai 300, es nezinu. 300? Jūs varat man pateikt, cik ir palicis līdz 10 000? Uzrakstat. 315? Nu, 15 cilvēkiem tagad čisti ir jāpiesako. Facebook arī live taisīs? Nē. Kurš pie vēlna strīmo Facebookā? Tā, 316, 314. Nu, vēl bišiņ mums ir palicis. Vēl bišiņ mums ir palicis. Līdz 9700. Ko darat? Mēs ejam prom jau. Labi, visi. Ar to mēs arī beigsim. Čiuriju! Atā! Atā!